Re, viss ēters ir te! Kam, kā un kur mēs atstājam savus datus internetā? Iespējams, daudzreiz pat neaizdomājamies, ka tas notiek, piemēram, norādot savu e-pasta adresi, lai saņemtu nelielu atlaidīti internetu veikalā, varbūt komentējot kādu rakstu portālā, ar savu Facebook profilu, varbūt arī piekrītot sīk datņu. Jeb cookies apstrādē. Jā, ja personas datus nododam citiem viegliprātīgi, tas var radīt nepatīkamas sekas. Tāpēc Datu valsts inspekcija aicina izvērtēt savu personas datu nodošanu un būt informētiem par to aizsardzību. Un uz sarunu mums šobrīd pievienojas inspekcijas direktora vietniece Lāsma Dilba. Labrīt! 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 Sakiet, ko joprojām par savu datu aizsardzību mēs tas slikti zinām? Teiksim, varbūt zinām, bet tik un tā bieži grēkojam. Jā, mēs pērnā gada nodkalē Datu valsts inspekcija organizējām personu aptauju Latvijā un secinājām, ka apmēram pusi no Latvijas iedzīvotājiem ir apzinājuši savu personas datu vērtību un apzinās arī par to, ka personas dati ir jāaizsargā. Savukārt katrs desmitais vispār neko nav dzirdējis par personas datu aizsardzību un īstenībā vērtējot šos aptaujas rezultātus, mēs secinām, ka Latvijā ir tāda viduvēja izpratne par personas datiem un to vērtību. Tas nozīmē, ka pat tie, kas gandrīz pusi, kas apzinās, tas var nenozīmē, ka viņi varbūt dzīvē tam visam atmostas un izsakot tajā brīdī, kad kāds viņam kādu āķīgu gardu viņu piedāvā internetā. Tieši tā. Tieši tamdēļ mēs arī Datu valsts inspekcijā 28. Janvārī, kas ir starptautiskā datu aizsardzības diena, esam uzsākuši akciju, tātad tavi dati, tava drošība, lai veicinātu Latvijas iedzīvotāju izpratni par personas datiem, par to aizsardzību un par to, ko mēs daram ar tiem, apzinoties, ka tā tiešām ir vērtība. Un jāsako pašiem līdzi, jo mēs paši esam pirmkārt atbildīgi par to, lai šie personas dati nenonāktu krāpnieku rokās vai arī kādā, lai tie netiktu izmantot citos nolūkos. Ja par pašu atbildības arī gribu pajautāt, mēs fonā šobrīd redzam to klipiņu jūs, jo kas ir tā kā uz nif-nif-nuf-nuf bāzes, laikam, ja, par siventiņiem domājot veidot, bet navs un mas, ja tie siventiņi, cik es atceros. Viegliprātīgi vai nu viens publicē savus datus, otrs savukārt mazāk aizdomīgi aizpilda dažādas formas, arī konkursos citur piedaloties un nelastās mazās atrunas, bet par to mazo druku, kas bieži vien lapuses garumā ir tik ļoti garlaicīgs teksts, kur tā prasās ielikt to āķīt un iet tālāk. Vai tas, teiksim, cik bieži mēs vispār siventiņi nelasa, droši vien, ka cilvēki tieši tāpat diezgan maz grib, kur iedzināt? Droši vien mēs grēkojam visi. Bet šajā gadījumā es gribētu arī aicināt aizdomāties kritiski un domājot par to, ko mēs aizpildam, vai tiešām mums ir jānorāda arī, piemēram, es nezinu, dalībai kādā loterijā, savu ģimenes stāvokli vai ienākumu līmeni. Tātad arī šajā aspektā mums pašiem ir pirmkārt jādomā, ko mēs rakstam un ko mēs dodam. Protams, arī šie te pārziņi vai organizācijas, kas pieprasa šos te datus, nereti vēl ar vienu grēko, bet tāpēc mums pašiem ir jābūt modriem un pašiem jāsaprot, ka šis laikam ir pa daudz. Protams, vēl viens apstāklis ir arī izvērtēt to, vai tas datu apjoms, kas vēlāk sola iespējams kādu labumu, piemēram, tur dalība loterijā un aerobata vinnēšana, piemēram, ir tā vērts, lai es norādītu tagad savu personas kodu, adresi, telefonu numuru un citus datus. Tātad mēs arī primāri paši sekojam līdz tam, ko mēs daram. Man liekas, ka savā ziņā vismaz daļa cilvēku tā kā jau ir sapratuši, ka tādā tiešā veidā tur dot personas kodu vai kaut kādas tādas lietas, tur paroles, protams, ja nevajag. Bet kas ir tie riski, kur tajos sociālajos tīklos, piemēram, arī var slēpties, ja tā var teikt, tāda datu izmānīšana, kas arī pēc tam, protams, var atspēlēties? Nav tik liedzoši no pirmās uzmetiena, bet beigās. Jā, protams, jā. Šajā gadījumā arī ir jāatcerās tas, ka visām organizācijām arī tie paši interneta pakalpojumu sniedzējiem ir saistoša vispārīgā datu aizsardzības regula. Un ja pat mēs esam kādreiz kādus datus kaut kur iedevuši, tiešām gadās visādi un tur nav nekādu problēmu, ir jāsaprot, ka arī cilvēkiem ir tiesības pieprasīt informāciju par to, kādi dati ir šīs organizācijas rīcībā, lūgt labot vai lūgt arī dzēst. Kas attiecās uz komercpaziņojumu šo sūtīšanu, tad arī tiešām šis vienīgais pamats būtu piekrišana, ko persona var arī atsaukt. Tāpēc ir jābūt tiešām modriem un jāskatās līdz, ko mēs daram pat, ja kāda data ir kaut kur noplūduša, tad ir jādara visu, lai arī tos šīs nelabēlīgās sekas novērst. Tas nozīmē, kāds interneta veikals, piemēram, kam es esmu uzticējis, gribot, negribot, nezinu kaut kādu savu e-pasta adresu un nemitīgi bombardē ar jauniem un jauniem paziņojumiem, piedāvājumiem, es varu viņam prasīt
Lūdzu, koreģējiet to man nepastādās. Jums ir tādas tiesības, protams, ja pat jūs sākotnēji esat piekritis šādu paziņojumu saņemšanai, jums jebkurā laikā ir tiesības lūgt, lai šo te e-pasta adresi neizmanto vairs komercpaziņojumu sūtīšanai. Mm-hmm. Atgādiniet noteikti varbūt arī kādas ir tās sekas, vieglākas, smagākas, kas tad var iestāties dažādos gadījumos, nu, ja mēs ļoti viegliprātīgi pret šo attiecamies. Sekas, protams, var būt dažādas un no tādām, kuras tur īsti nevar pamanīt, jo šie personas dati tiek apstrādāti organizācijas ietvaros un tiek iespējams neuzkrītošā veidā ietekmēts jūsu izvēles. Jo mēs visi zinām arī, kā tas notiek šobrīd mūsdienās. Papildus tam, protams, šī te komerc paziņojuma pārbagātība, kā jau jūs minējāt tikko, un sliktākajā gadījumā, protams, arī var personas kļūt par upuriem krāpnieku rokās, kas arī ir ļoti spilgti parādījies pēdējā laikā. Un, diemžēl, šie te krāpnieki kaut kādā veidā tos personas datus ir ieguvuši savā rīcībā. Tad jautājums, ko tad darīt tajā brīdī, kad es apzinos, ka, jā, ka kopā ar mazo pirkstiņu, ko es esmu devis, kāds ir paņēmis visu manu roku tagad, jā, un tad sākt pirms ar šo organizāciju, vai kurā brīdī jau speciālisti vai datvalsts inspekcija ir jāiesaista šajā teiksim, tā strīdā? Jā, tas ir ļoti labs jautājums, jo arī Datuvalsts inspekcija pērn un arī 20. Gadā ir saņēmusi aptuveni 1000 iesniegumus no personām, bet 70% gadījumu mēs esam snieguši skaidrojumu par to, kā izmantot savas tiesības. Tāpēc Datuvalsts inspekcija, protams, iesaistās, un tas ir mūsu pienākums, bet primāri un pirmām kārtām personai ir jāvēršas pie šīs organizācijas, kura iespējams nelikumīgi vai nepamatoti apstrādā personas datus. Vai no arī sniedz tad skaidrojumu personai, kāpēc tie dati tiek apstrādāti. Tad vispirms paša atbildība, sekot līdzi savu datu sniegšanai. Otrkārt, paša atbildība vērsties arī pie organizācijas, kas iespējams pārmēru vai ne šādā griezumā, kā mēs gribētu izmantot mūsu datus. Un tad trešais solis jau tad pēc tam inspektori, ja nevar tikt galā paša. Tieši tā, jā. Lūk, būsim pamazām izgājuši cauri. Protams, ka arī jūsu mājaslapā noteikti plašāka informācija, kā jau minējāt arī kampaņa Tavi dati, tava drošība pašlaik spēkā. Un paldies, ka skaidrojāt arī Latvijas televīzijas skatītājiem šo situāciju. Jā, paldies. Sarunājamies ar Lāsmu Dilbu, Datu valsts inspekcijas.